Re! Viss ēters ir te! Izstāde neiespējamās grupas portrets direktora izvēle ir stāsts par Mākslas muzeja Rīgas biržu kolekcijas vērtībām un kuratora personīgo attieksmi pret mākslu. Bet galvenais izstādes pamatā ir muzeja vadītājs Daigas Upinieces darbs pie grāmatas, kas top Londonas izdevniecības Skull Arts and Heritage Publisher pasaules muzeja grāmatu ciklā direktora izvēles. Tad, kad jūs ienāksiet izstādē, mēs vēlējāmies radīt arī šo grāmatas sajūtu. Ienākot izstādē, mēs ieraugam tikai pirmos trīs darbus. Tas ir tā kā šķirstot grāmatu. Izstādes centrā kā pirmais skatītājs sagaida divu autoru kopdarbs – Daniela Sehersa un Lukasa fon Īdena Ainava Ziedvijā. Centrā šis darbs ir nebez nodomu ielikts, jo ir viens, ko mēs redzam, un otrs ir, ko mēs varam ieraudzīt, ja mēs sākam par šo darbu interesēties. Jo Sehers ir bijis ne tikai mākslinieks, viņš ir bijis arī jezuītu priesteris. Tas nozīmē, ka mākslā tas ir saistīts ar dvēseles pestīšanu. Vēl otra norāde ir, ka šie ziedi ir no dažādiem gadalaikiem. Tas nozīmē, ka mēs skatāmies tā kā cauri cilvēku mūžam. Grāmatā direktora izvēle būs stāsts par 37 Rīgas biržas kolekcijas darbiem, bet izstādē iekļaut 30, aptverot plašu valstu amplitūdu – Nīderlandi, Beļģija, Franciju, Vāciju, Itāliju, Austriju, Norvēģiju, Somiju. Latvijai tā būs unikāla iespēja parādīt to kultūras mantojumu, ko mēs glabājam, un būt godam blakus jau izdotajām citu valstu muzeju grāmatām. Protams, veidojot šo mazo komplektu par 37 Mākslas muzeja Rīgas birža darbiem Klods Monē pilnīgi noteikti šajā komplektā. Un, protams, kā jau Klods Monē, viņš mēdza teikt, es gleznoju nevis jūras, mājas un laivas, bet es gleznoju gaisu ap šīm upēm, jūrām, laivām un mājām. Luka Giordano, viens no itāļu māksliniekiem, šis darbs, ja esat ievērojuši, atrodās mums Venecijas zālē pašā centrā, bet ļoti augstu. Viņu bija grūti saskatīt, un tā ir viena no šīs izstādes arī īpatnībām, ka darbi ir novietoti zemāk nekā parasti mēs to izstādēs praktizējam, un līdz ar to ir iespējams izpētīt jebkura darba detaļas. Izstādes scenogrāfiju katram darbam piemeklētos krāsu risinājumos veidojas Aleksejs Naumovs. Katru mākslas darbu papildina Daigas Upinieces teksti, savukārt visu izstādi rudenī papildinās dažādi muzikāli, izglītojoši un radoši pasākumi. Aneta Lesīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.